Principā iesākam ar to, ka mēs nokrāsējam visu sienu, tad savilksim gridu ar gaišu pelēku krāsiņu. Tad mēs jau bišķiņ pierulēsim kaut kur, kur vajag balto krāsu divās kārtās salikt. Un rīt no rīta es domāju, ka mēs pārnesīsim to zīmējumu ar melno krāsiņu. Džema Skulma bija ļoti nozīmīga, spēcīga latviešu māksliniece. Viņa bija fonda mākslinieku telpu dibinātāja un savā ziņā simbols cīņai par 20. Gadsimta otrās puses un mūsdienas mākslas muzeju. Mums bija svarīgi viņu pieminēt, viņu godināt, aktualizēt viņas daļradi. Mēs to gribējām darīt spēcīgi, pamanāmi, citādi. Un tieši tāpēc mēs izvēlējāmies Kristianu Brekti. Šis ir veltījums Džemai Skulmai. Iedvesmojoties no viņas vēlīnajiem darbiem, tā kā Džema bija ļoti sociāla un iedvesmoja sabiedrību, tad tas ir tieši tāds mājiens, ka mums visiem kopā ir jādara lietas, lai pilsēta paliktu interesantāka, lai viņa mainītos. Vispār diezgan interesanti strādāt pie tādas milzīgas fasādes, tāpēc, ka uzbraucot ar to pacēlēju augšā, ir diezgan grūti norientēties, kurā vietā tu tajā skicē atrodies. Un tas ir tāds, man liekas, visinteresantākais moments. Nu, plus arī tas darbs ir to pacēlē, kad brīžiem tas pacēlēs vienkārši aizbraucot kaut kur pašā stūrī. Nav baigomulīgā sajūta ar viņu. Mēs jau vairākus gadus braucam pa Latvijas skolām un runājam bērniem par laikmetīgo mākslu. Mūsuprāt, ir ļoti svarīgi runāt ar bērniem par dažādām tēmām. Un viņi ļoti labi tās spēja uztvert, reflektēt par tām, izteikt savas domas. Ar viņiem rodas brīnišķīga diskusija, un mēs ļoti ceram, ka arī šis darbs raisīs dažādas diskusijas. Uztaisīju savu tādu tālu sistēmu ar četrām dievietēm. Ar ragiem mums ir eģiptiešu Ketora. Lielākā mums ir Afrodīte, augšā jūs redzat Heketi. Tā, kas ir ar divām sejām un lido uz paklāja, ir Nīke. Un manā veltījumā ir arī pašas Džemas citāts. Mēs esam sliekas un mums jāirdina augsnē.